Tiktie atzimšanas dienā. Paldies! Hip hip hurrā! Voldemārs ir, jā, tiem, kuri vēl nezina par Voldemāru, Voldemārs ir mūsu liels atbalstītājs. Es pateiktu, viens no lielākajiem atbalstītājiem, kāds jebkad ir bijis maratonam. Ivar, mēs, teikt, dažas dienas cenšamies visādi skaidrot, kāpēc ir svarīgi par šo runāt, kāpēc ir svarīgi ziedot un palīdzēt cilvēkiem. Tu ar šo nodarbojies jau ļoti, ļoti ilgi. Kā tu pateiktu cilvēkiem, kāpēc ir svarīgi piedalīties labdarības maratonā un atbalstīt cilvēkus ar funkcionāliem traucējumiem? Jā, droši vien, ka tā pati galvenā lieta ir tāda, ka mēs pret invaliditāti, diemžēl, nav potis. Un mēs katrs varam nonākt kādā līdzīgā situācijā, ka tev nespēja palīdzēt neviens, ne valsts, ne pašvaldība varbūt kaut kādā brīdī. Un tad ir tāds brīdis, ka tu esi viens pats palicis, un tev, ja tev nav iespējas iziet no mājas ārā, tad tas ir diezgan briesmīgi. Un šajā maratonā, man liekas, ka mēs tiešām runājam par tādiem gadījumiem, kur tā palīdzība, diemžēl, nav iespējama, un tad mēs meklējam kopīgi sabiedrība, visi kopā mēs meklējam tos veidus, lai ikvienam cilvēkam būtu šī iespēja. Aiziet pastāvīgi uz veikalu, iziet paelpot svaigu gaisu, tikties ar draugiem, būt sabiedrībā. Un man liekas, ka tas ir tik svarīgi un cilvēciski, ka vienkārši nākam, palīdzam un atrisinām tiešām kādam cilvēkam situāciju, kuram tā ir neatrisināma problēma un vienkārši čēslis, kuram netiek pāri. Ivar, cik ilgi ir apeirons? Sāksim ar to. Apeirons ir no pagājušā gadsimta 90. Gadu vidus. Ja pareizāk sakot, mēs esam nodibināti 1997. Gadā. Nu jā, un jāteic, ka tā vidas piemība ir viena no prioritātēm mums bijusi, kurai mēs esam visu laiku pievērsuši uzmanību. Labi, bet tagad 24 gadu laikā, ja tu atskaties uz to brīdi, kad tiek dibināts apeirons, vai ir kaut kas mainījies uz labo pusi? Tā. Ja mēs paskatāmies no apeirona dibināšanas brīža, tad ir nenormāli daudz, kas mainījies. Ir pieejams sabiedriskais transports, ir vēl un vēl daudz lietas, kas tādā palielam nodrošina it kā to pieejamību, bet ir ļoti daudz mazi sīkumiņi, kas, kur pietrūkst kaut kas. Un es domāju, ka maratons ļoti daudz ko maina, varbūt pat netik daudz tajā ziedojuma veidā un varbūt kādas vietas nodrošināšanā, cik domāšanas veidā. Un ja mums izdosies kopā to domāšanu pavērst tā, ka ir jāpadomā, kādu to uzbrauktotājs, kāds tas risinājums ir vienā vai otrā gadījumā, un vai tiešām tas būs palīdzoši cilvēkiem ar redzes, ar dzirdes, ar kustību traucējumiem, jaunajiem, vecākiem, veciem cilvēkiem. Un tas, ko mēs uzsveram, ir vienmēr tas, ka tā pieejamā vide nav vienam vai diviem cilvēkiem invaliditāte. Tā pieejama vide ir principā domāt ikvienam no mums. Un ir ērtāk, labāk, drošāk, pareizāk un visiem kopā. Un ja tā domāšana tik tālu aiziet, tad tas būs milzu panākums. Vai tu vari pastāstīt par sāpīgākajiem jautājumiem, ar ko jums ikdienā ir jāsaskars darbojoties? Tādi sāpīgākie jautājumi droši vien, ka ir tie mazie sīkumi, kur it kā kaut kas ir un izdodas diezgan lielas naudas, bet nepakonsultējoties, neuzprasot, neaizdomājoties, nauda ir izdota, bet tas risinājums nav pārāk labs. Un tādi gadījumi aizvien vairāk un vairāk kaut kā parādās pēdējā laikā, kur it kā viss ir, bet tāpat laikā tā izmantojamība nav un tā domāšana kaut kur. Un droši vien, kad man liekas, ka ir ļoti svarīgi arī pieņemt lēmumu, piemēram, par vecrīgu, kādai būtu vecrīgai jābūt pieejamai. Vai kultūrvēsturiskajām celtnēm, ēkām, kas mums Latvijā diezgan daudz ir. Un ne tikai par tām jaunbūvēm, bet arī par to, kur mēs ikdienā dodamies, kur mēs esam, kur mums vajadzētu tāpat kā ikvienam pārējiem nokļūt. Un ja mēs par to aizdomātos un pieņemt tāds lielākus lēmumus, valstiskākus par to, ka reku šeit mums vecrīgā būs tāda risinājuma. Un pamazām to darīt. Tu jau minēji, ka ļoti liela daļa no maratona ir patiesībā tās domas maiņa, vai ne? Kas ir tas, par ko sabiedrībā visvairāk trūkst izpratni, tad, kad mēs domājam par cilvēkiem ar kustību, redzes un dzirdes traucējumiem? Kas ir tās lietas, ko mēs domājam, tā teikt, nepareizi? Droši vien, ka nav jau nekas nepareizi, varbūt vienkārši nezināšanas pēc kaut kas ir. Man liekas, ka mēs cilvēku ratiņkrēslā jau pamazām uztaram tā kā normālu cilvēku un jau neatskatāmies uz ielas un nav baigie brīnumi, ka tāds cilvēks uz ielas ir. Mēs ļoti maz zinām par cilvēkiem ar intelektuālās attīstības traucējumiem, jo liekas, ka tur kaut kas ir nav īsti kārtībā un ik pa laikam mēs joprojām dzirdam, ka nē, šie bērni nevar mācīties ar normālajiem vienā skolā.
Man liekas, ka tā ir milzīga problēma, par ko mēs arī šajā maratonā diezgan daudz runājam, man liekas. Un arī tādas elementāras lietas, kā piemēram zīmju valoda, un tas ir tikai tāds foršs cilvēciņš, kas panorāmas, pat ne panorāmas, bet ziņā sešos kaut ko rāda, vai tā ir tāda normāla lieta, ko mēs katrs varam iemācīties, pateikt labdien. Paldies! Jā, un tās lietas, kas padara mūs tādus cilvēciskākus un iedrošina arī nedzirdīgus cilvēkus, aicināt būt klāt, būt visiem kopā un nevis norobežietos, ja tie ir dzirdīgie un nedzirdīgie. Un tā, man liekas, tāda sapratne un iesaistīšanās ļoti svarīga. Mēs visi šogad varam noziedot labdarības maratonā Dod 5, bet ko mēs varam darīt ārpus šādām akcijām, kas ik pa laikam ir ļoti dažādas, kas ir tās lietas, ko mēs katrs ikdienā varam darīt ar savām rīcībām, domām un vārdiem, kā mēs varam palīdzēt? Mēs varam nebūt vienaldzīgi, man liekas. Un ja mēs tiešām redzam kaut kādu savā darba vietā vai uz ielas kaut kādu neiedzīgu risinājumu vai kaut kas tiek taisīts tāds, kas nav pārāk labs, droši vien to mēģināt ziņot par to. Man liekas, ka Valdemārs ir atkārtīgi labs piemērs tam, ka ejot pa ielu un redzot, ka ir bedre, pa kuru nevar nokļūt kaut kur, un kas ir šķēslis, Valdemārs ņem zvanu Rīgas domē un pēc trīs dienām bedre ir sataisīta. Tā lieta, kad nepalikt vienaldzīgiem, man liekas, ļoti svarīgi. Valdemār, sāksim tagad ar tevi. Kas ir tieši čēršļi, ar ko tu saskaries ikdienā un cik bieži tu esi zvanījis Rīgas domē? Pirmkārt jau visiem čau maniem atbalstītājiem. Tieši čēršļi ikdienā ir tādi, kad, piemēram, nepiemērota uzbrauktuve, maliņas, tās būtu maliņas arī te nobrauktuve, it kā, kad ir taisīta, bet nobrauktuve, bet tur ir maza maliņa un tas ir ļoti sāpīgi mums ratiņniekiem, ja ir maza maliņa, jo var aizķerties un ja tu nepiedomā, tad tur var arī, teiksim, izkrist no ratiem. Tā kā es saku, kad nobrauktuve, ja normāli nobrauktuve, ir jābūt 0% apmalītēm. Vienkārši nav apmales, kā saka. Un, tā. Valdemār, ja tev ir jāiedrošina mūsu klausītāju un skatītāju ziedot, ko tu viņiem teiktu? Es iedrošinātu ziedot, jo ar šo ziedojumu, jebkurš arī, piemēram, es nezinu, vai drīkst teikt, piemēram, pesimists vai, jebkurš var palīdzēt uzlabot pieejamību. Ivar, Aperons ir organizācija, kura arī tad strādās ar šiem ziedojumu pieteikumiem. Vai ir jau pieteikumi saņemti, kas ir tās vajadzības, ko jūs jau redzat, kas iekrīt jūsu ziņu kastītēs? Ir divas daļas ir mājokļu pielāgojumi un tehniskie palīglīdzekļi. Jā. Tāpēc, ka abos divos ir diezgan daudz jau pieteikumu, un liekas, ka vairāk kā 20 pieteikumu šobrīd, jau iekrituši ir. Un jāteic, ka ir tie gadījumi tādi, kurus varētu risināt arī savādāk, un skaidrs, ka tā naudiņa nav bezgalīga, tas, ko mēs labdarības maratonā varēsim dabūt, un mums ir ļoti liels darbs priekšā stāv, lai mēs varētu izvērtēt un saprast, ko varbūt tās, ka mēs jau varam atrisināt savādākā veidā. Kur iesaistīt pašvaldību, kur iesaistīt kādu citu programmu, vai kur beigās var nodrošināt arī pa valsts budžeta līdzekļiem, jo ir kaut kādas lietas, kuras var nodrošināt, iespējams, ka cilvēki vienkārši to nezina. Informācijas trūkums tātad. Informācijas trūkums, jā, un tad, protams, ka mēs mēģināsim saprast, kas ir tās galvenās lietas, kam vajadzētu, jo, un kādi tie risinājumi varētu būt, jo skaidrs, ka pie vienas mājas uztaisīt uzbrauktu vai pacēlāju, ir starpība gan finansiālā, gan arī risinājuma ziņā, un arī tie pacēlājiem varbūt ļoti, ļoti, ļoti dārgi un varbūt vienkāršāk un funkcionālāk un arī tās lietas jāizvērtē. Ļoti liels darbs priekšā stāv, tā kā mēģinam ar to tikt skaidrībā un diezgan daudz cilvēku ir iesaistīt, lai tiešām saprastu to labāko, ko mēs cilvēkam varam piedāvāt.
Sabīra tikko. Tā kā tās lietas ir varbūt, ka mēs uzreiz arī neatbildam kaut kur, lai saprastu vienkārši to situāciju, bet ikvienam e-pastam, ikvienam pieteikumam būs papildus informācija un sazināsimies ikvienu cilvēku, kurš rakstīs ir pieteikumu maratonā dot 5. Paldies visiem. Ivar, kā tev šķiet, vai būs ļaudis, kas jau šajā maratona, šī maratona laikā dabūs reālu palīdzību? Es domāju, ka jā, jo ir kaut kādas mazas lietas, kuras var ātri paveikt, un es domāju, ka nedēļas laikā arī kaut ko mēs varēsim izdarīt, bet lai uzceltu, uzbrauktu vai uzliktu pacēlāju, tas nav mēnesis, reizēm tie divi mēneši, trīs mēneši, tehniskie projekti, risinājumi, apstiprinājumi, vīzējumi pašvaldībās, caur būvvaldi, vēl, bet nu, tas ceļš ir mums zināms, un mēs zinām, kā to par paveikt izdarīt, un mēģināsim, protams, kad arī uzrunāt pašvaldības, lai nu, viņas nāk pretī un palīdz risināt tos jautājumus. Mīļš, paldies, ka atradāt laiku atnākt pie mums šeit uz stikla studijas. Vēlreiz gribu atgādināt, ka ik viens cilvēks, kurš redz un zina kādu vai zina par sevi, ka ir vajadzīga palīdzība, dot 5LV mājaslapā ir iespēja pieteikties palīdzībai. Ir jāieklikšķin, kā jau tu teici, divas daļas, vai nu palīgu līdzekļi vai pielāgošana. Jā, tieši tā. Un tālāk jau Apeirons pielāgo vēl sīkāk un smalkāk izprotot situāciju, kurā tu esi nokļuvis vai nokļūsi. Un tad jau tā palīdzība nāk tavā virzienā. Tas ir ārkārtīgi jauki un liels prieks, ka jūs esat tie gaismas turētāji šajos te birokrātiskajos labirintos, kas ir jāiziet cauri pašvaldībās un šādu veidu instancēs, lai kaut ko reāli arī dzīvē dabūtu, kas ir vajadzīgs. Mīļš, paldies, ka atnācāt. Paldies jums un lai paldies izdodās. Paldies jums un lai mums visiem viss izdodās un ziedojam. Jo šis, manuprāt, ir tas grūdienis, kam arī ir jānotiek, un es vēl gribēju piebilst, ka arī pašiem cilvēkiem ir jāiet ārā no mājas, un es gribētu ieteikt nebaidīties iet ārā, jo mēs redzam tagad, kad ir salīdzinoši, ir jau pielāgots, un ielas arī tā veido, un arī ir ielas izremontētas un pielāgotas, tā kā mans novēlējums visiem, gan cilvēkiem ratiņkrēslos, gan arī mums pārējai sabiedrībai, lai mums viss izdodās un priecīgus svētkus. Un tiešā nebaidamies iet ārā. Un, jā, lai mums visiem viss izdodās. Paldies, Valdemār. Paldies, Ivar. Vislabu, lai burvīga diena. Čau!